Daugavpils universitātes zinātnieki divu gadu ilgā pētījumā izstrādā jaunas tehnoloģijas akvakultūrā. Zinātniskā grupa izzina ģenētiku, imunoloģiju, etoloģiju jeb zivju uzvedību, kā arī sadarbību ar saviem partneriem Hidroekoloģijas institūtu toksikoloģiju. Projekta mērķis ir palielināt izlaižamo zivju izdzīvošanas spējas dabiskajās ūdens telpnēs, kā arī padarīt efektīvāku zivju apsaimniekošanu. Ciešā sadarbība ar ražotājiem, kas paši labprāt nāk pie mums, uzdot jautājumus un visādā veidā mūs gatavi stimulēt, lai mēs varētu veikt pētījumus un savos pētījumus pēc tam dalītos ar šiem firmām un rekomendētu viņiem, kā viņi varētu mainīt uzturēšanas režīmu, barošanas režīmu. Dzīvo organismu, kopumā akvakultūras organismu, funkcionēšanas, pamatmehānismu, izpratne varbūt, nenes tulitē ekonomisku atdevi, bet kopumā tā visnotaļ sekmē. Globālā mērogā jau šobrīd tiek iegūts vairāk produkcijas no akvakultūra audzēšanas nekā dabīgā nozvejā pasaules okeānos. Eiropas Savienība vispār ļoti stimulē šos procesus, jo Eiropas Savienība globālā arī pasaules līmenī ļoti stipri atpaliek no citām valstīm. Nu, galvenokārt Dienvidaustrumāzijas valstīm. Mūsu akvakultūra ar viņu akvakultūru var sacensties, jo šeit mēs varam būt enerģetiski efektīvāki, ja? Izmantojot citu dažādas enerģijas avotus. Klimata pārmaiņu rezultātā daudzas pasaules valstīs sastopās ar tādu problēmu kā saldūdens resursu trūkums un problēmas, un par laimi Latvija atrodas tādās ekoloģiskos, klimatiskos apstākļos, kā mums šī problēma neskar, un es domāju, ka kultūras attīstība ir ļoti liels potenciāls. Arī Latvijā aizvien izplatītāka kļūst dzīvsaimniecība, kad tiek izmantota recirkulācijas sistēma. Tā ļauj ne tikai ekonomēt resursus, bet arī samazina dažādu slimību izplatības risku. Kā apliecina projekta zinātniskais vadītājs, Latvija šobrīd aktīvi darbojas vairāk kā 40 akvakultūras saimniecību. Turklāt startautiskos zinātniskos izdevumos tika publicētas divas Daugavpils universitātes zinātnieku publikācijas.